Nu, kā es jau teicu, kad mūsu Ventspils vingrotāji ir sasnieguši vislabākos rezultātus. Un mēs lūdzām, lai iesniedz sporta pārvaldi kopā ar sportisko priekšlikumus par sporta vingrošanas inventāra būtisku atjaunošanu. Nu, šobrīd mēs esam saņēmuši šo iesniegumu. Jāsaka, ka tās izmaksas te ir stipri lielas. Nu, mēs skatīsim, jā, droši vien, kad atjauninošanās nenotiks ar vienu reizi. Bet, nu, esam saņēmuši, tā kā mēs to jautājumu skatīsim sporta komisijā un arī finansu budžeta komisijā un tālāk uz domi. Ja jautājums būs pietiekami sagatavots. Doma pieņēma pilnīgi loģisku lēmumu, kad par domas priekšstādātāju vietniekiem ievēlēja tos Ventspils pilsētas domas deputātus, kuri bija saņēmuši pēc domas priekšstādātāja lielāko balsu skaitu. Tātad attiecībā vietniekiem tika ievēlēti Jānis Vītoliņš, Guntis Blumbergs un Didis Ošanieks. Tā kā viņiem bija arī attiecīgs vēlētāju vērtējums, pozitīvs, ļoti augstu pozitīvs, tāpēc arī tāds lēmums tika pieņemts. Nu, bez tam jūs zinat, ka mums arī ir, mēs esam dažādu vecuma, jā, cilvēki, mēs ar Jāni Vītoliņu esam ap 60, Guntis Blumbergs ir ap 50, nu, un Didis Ošanieks vēl ir 30 gadnieks. Tikai mums tad sintēze sanāk diezgan tāda saprātīga, man liekas. Nu, tagad jāstrādāja. Mēs izveidojam arī 4 pastāvīgās komitejas. Diemžēl jaunie domas deputāti no opozīcijas, ne Ladmanis, ne Šafranskis, ne Koha domas sēdē nepiedalījās. Līdz ar to, nu, mēs ievēlējām domas komitejas tā kā, nu, tikai par tik, par cik mēs zinājām, kur viņi vēlas, bet mēs nezinājām par visām viņu vēlmēm. Bet mums jāstrādā, mēs nevaram gaidīt, kad deputātiem sanāks laiks nākt uz domas sēdē. Tātad jūs zināt par ļoti nepatīkamo to negadījumu, vai pareizāk sakot pašnāvību. Pašnāvības mēģinājumu, kad sieviete ar diviem bērniem ielica ventā. Labklājības ministrija ir veikusi pārbaudi par to, kā mūsu sociālais dienests izstrādājas ar šo sievieti. Un tātad tas slēdziens ir tāds, ka Ventspils pašvaldības sociālais dienests ir sniedzis vispusīgu nepieciešamu profesionālu palīdzību šai sievietei. Un tā kā, nu, ir vismaz uz mūsu darbiniekiem nav nekādu grēku, kas, protams, priecē. Nu, pilns ar slēdzienu teksts būs zināms pēc nedēļas. Nu, noslēdzies ir piedzīvojuma parka pusmaratons, kopā piedalījās 1800 cilvēku, kas ir krietni vairāk nekā pirms gada. Pusmaratonā piedalījās arī sportisti no, kā zināms, no Kenijas, no labākie Baltkrievijas un arī Lietuvas. Līdz ar to tika sasniegti augstvērtīgi rezultāti. Nu, notika arī nūjošanas. Es arī tur piedalījos. Nu, kā man teica, tad esot sasniedzis personīgo ģimenes rekordu. Bet, nu, tur bija citi, kas bija labāk par mani. Jā, bet, nu, nojošanā nav galvenais ātrums, nojošanā galvenais ir pareizi ievērot tehniku, lai tas būtu efektīvi. Tad ir priecīga ziņa vēl sportā. Rebeka Koha, kura ir jauniete, svara kategorija līdz 48 kilogramiem, ir tātad uzstādījis Latvijas rekordu. Kas mums ļoti priecē, viņa ir ļoti perspektīva sportisti. Nu, pateikšu, ka viņa ir līdz 48 kilogramiem svars un uzgrūda viņa 76 kilogramus. Tā kā aicinu klātesošos pamēģināt, kas ir 76 kilogramu virs galvas. Jūsu masa ir krietni lielāka par 48, man ieskaitot.
Jā. Tad mēs finanses budžeta komisijā pieņemam lēmumu, pozitīvu lēmumu par veloceliņa izbūvi Lielajā prospektā, nepāra pusē, tas ir dienvidu pusē, kas savienos veloceliņus Ganību ielā un Saules ielā. Jā, tāds savienojums tur sanāk. Mēs gaidām Ventspilī viesojamies Latvijas motobraucēju. Latvijas motobraucējs, te būs Ventspilī tradicionālais salidojums. Tātad tas būs no 19. Līdz 21. Un 20. Būs arī tādas liels un krāšņs šovs Krastmalā, Ostas ielā, promenādē, kur rādīs arī visādus trikus. Tā kā aicinu Ventspilniekus sekot līdz laikiem. Nu tā, nu Ventspils piedalās arī, protams, dziesmu svētkos ar 660 dalībniekiem. Nu un par godu šim pasākumam tiks pacelts Ventspils dziesmu svētku karoks piedzīvojumu parkā kalnā. Un tā kā beigsies dziesmu svētki, tad turpmāk plīvos Ventspils karoks. Nu, tā ir tāda visas Latvijas tāda atrakcija, ja, par to karogu uzvilkšanu. Nu, mēs arī tajā piedalāmies. Šobrīd notiek mūsu skolu un pirmskolas izglītības iestāžu remontdarbi. Tātad tiks šovasar izremontēti 8 pirmoklašu kabineti, 9 pirmskolas izglītības iestāžu grupiņas. Katrā pa vienai un plus vienai divas. Ja nevaldos rūķītī. Tad otrajā pamatskalā tiks veikta virtuves ventilācijas sistēmas un telpu remonts, bet tad virtuves remonts. Ceturtajā vidusskolā viņi lūdz izremontēt sporta zāles, grīdu un palikt telpas, tas arī tiks izdarīts. Piektajā vidusskolā ūdens un kanalizācijas tīklu rekonstrukciju mēs veicam un arī zēnu maiturības kabinetus remontējam. Un vakara vidusskolā bibliotekas telpas remonts. Margrētiņā un Saulītē būs ies mezglu un koridoru remonts. Un Saulītē tad apgaismojuma rekonstrukcija. Nu, tādu vēl tādu pa IT lietu, tad 32 Ventspils skolu kabinetos būs iespēja lietot bezvadu interneta tīklu. 32. Kabinetos skolas bez interneta tīkla. Nu, darbus vajadzētu pabeigt līdz augusta beigām. Nu, ļoti labs atsauks mums ir par Cukero koncertu, kas Ventspilī pulcēja vairāk kā 2,5 tūkstoši klausītājus no visas Latvijas. Nu, mums noveicās, tāpēc, ka viņus varēja lēti nopirkt. Viņiem tepat netālu bija koncerts.